Karš kaimiņos un agresoru valsts Krievijas robežu tuvums iespaido arī mākslu. Vismaz Edgara Vērpes apziņā un pēdējo gadu darbos tas izpaužas ļoti spēcīgi. Man ir tā sajūta, ka viņš ir arī pie mums, un īstenībā viņš vienmēr arī ir bijis pie mums. Nu, mēs dzīvojam blakus tādam kaimiņam, kuram nu, tā interese uzmākties citiem ir bijusi jau gadsimtiem. Šobrīd tas notiek Ukrainā, bet mēs tur piedalāmies. Un tas lielais melnais darbs, to es jau taisīju pirms 6 gadiem. Paradoks jau ir tas, ka tie vilcieni sastāvi iet turp un atpakaļ. Nu, vienā virzienā ved grūzes 100, kas ir munīcija, izkrauj munīciju, sakrauj līķus, ved atpakaļ. Nu, tas ir grūzes 200, grūzes 300 ir ievainotie. Edgars Vērpe nemitīgi eksperimentē ar materiāliem – ar šūnu kartonu, papīru, epoksīdu, ogli, akrilu un smiltīm, veidojot atšķirīgas faktūras no spoža gludas virsmas līdz asi raupjai, visā darba tapšanas procesā ieliekot savas izjūtas, niknumu un sāpi par Ukrainas likteni. Tā mākslinieka veikumu raksturo mākslas zinātniece Dace Lamberga. Es esmu izaudzis tādā pilsētiņā Priekulē pa vasarām, kur Kurzemes cietoksnim fronta gāja. 5 reizes turp atpakaļ. Manā bērnībā 20 gadu pēc kara bija pilna zeme ar spridzekļiem. Ukraina tagad tieši tāpat būs pārsātināta. Tas darbs saucās Bīle, bet īstenībā tā ir visiem zināmā Čūsku sala. Šīs visas ir ainavas šajā pusē, bet viņas ir tagad modernās ainavas no droniem vai no satelītiem. Nu, faktiski viņas visas ir ainavas no augšas. Nākošais darbs tas, kas ir tā Jēļņa. 21. 22. Gada ziema, kad visi pasauli redzēja, ka Krievi koncentrē karaspēku tehniku ap Ukrainas robežām. Kāpēc izstādē ir tas nosaukums zīmogs, tad viņus ar kāru zīmogiem es viņu arī taisīju. Zīmogs man kā birokrātam ir mans ikdienas darba rīks. Savukārt otra izstāde Jūrmalas muzejā vēsta par dabas harmoniju. Tas ir mākslinieces Aijas Bāliņas veikums starp divām vasarām. Dabā viss attīstās, kā viss veidojās pa slāņiem. Kaut kas nav klāt, kaut kas aiziet projām, un tā arī man tās process tāds ir. Kad es eju pa Jūrmalu, man tuvinieki jau dusmojās, kad es uz katru stūru apstājos ar foto kameru, un man ir jāgaida katru reizi, bet nu, tas man ir vajadzīgs, tas man dod arī tādu mieru. Manā gadījumā es tad mēģinu attīstīt no tā foto caur skicēm, un tad man top tajā ilgtermiņā tās bildes, kurām iespējams tie slāņi tur ir daudz un daudz. Skatītājiem abas izstādes Jūrmalas muzejā būs atvērtas jau no rītdienas. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.